Labdien, sākumskolas skolēni un skolotāji! Šajā īsajā filmā pastāstīšu par to, ko svarīgi ievērot, gatavojot prezentāciju un uzstāšanos. Prezentācijas veidošana ir iedalāma trīs posmos. Pirmais no tiem – prezentācijas plāna veidošana. Sākot plānu, kārtīgi jāsaprot, kāda būs tavas prezentācijas tēma. Tai jābūt pietiekam precīzai un skaidri jāpasaka, kas ir izpētīts un tiek prezentēts. Nedar daba vai pavasaris, jo tās ir ļoti plašas tēmas. Bet, piemēram, daba pavasarī ir krietni konkrētāka. Kad tēma apzināta, jāsastāda prezentācijas plāns. Ar ko sāksi? Ko un kādā secībā stāstīsi? Plānu vislabāk sev pierakstīt, lai strādājot neaizmirstās. Ja darba gaitā plāns pamainās, viskārtībā arī tā var notikt. Pēc plāna sagatavošanas ķeries pie informācijas apkopošanas. Neizmanto tikai vienu mācību grāmatu vai vienu rakstu internetā no Wikipēdijas. Ar to ir par maz. Aizej uz skolas biblioteku, paskaties vairākās grāmatās. Ja jau proti izmantot internetu, lasi par savu tēmu vairākās adresēs. Svarīgāko no visa pieraksti. Un galu galā, kaut ko jaunu un aizraujošu izpētīt un par to izstāstīt citiem var arī tu pats. Prezentāciju noslēdzot, izveido vairākus secinājumus. Secinājums ir tavs spriedums par to, kas ir izlasīts un izpētīts. Kad informācija ir apkopota, varam to noformēt acīm tīkamu. Iespējams, ka tu zīmēsi plakātu, iespējams saviem spēkiem vai kopā ar vecākiem prezentāciju gatavos ar datoru. Tehnoloģijas ir atšķirīgas, bet abos gadījumos ir lietas, ko ņemt vērā. Viena no tām – noformējuma kvalitāte. Nevajag likt daudzas bildītes, tāpēc, ka tev tās patīk, kaut tām nav nekāda sakara ar tavu darba tēmu. Arī ir pa tēmu, visas tāpat nevarēs ielikt. Izvēlies noformēm tā, lai tas palīdz uztvērt, nevis traucē. Tu taču redzi, ka šobrīd ekrānā ir kaut kas daudz par daudz. Izvēlies ko vienu, bet nepārspīlē. Nākamais, ko ņemt vērā, ievēro vienotu stilu. Piemēram, vienot izskatu burtus visiem virsrakstiem, citas kopīgas pazīmes tekstiem, attēlu skaidrojumiem. Zīmēt uz papīra nav jāizkrāso visa zīmuļu kaste, toties strādājot pie datora prezentāciju veidošanas programmas bieži jau piedāvā dažādus saskaņotus stilus. Un, iespējams, svarīgākais – kļūdas. Izlase 5 reizes, viņš patiešām ir gatavs. Pasauc palīgā vecāks vai skolotāji, ja zina, ka kļūdies bieži, bet vēl netiec galā ar izlabošanu. Apskati pabeigto prezentāciju un gatavojies tās aizstāvēšanai. Vislabāk runājumu iemācies no galvas un stāsti vairāk, nekā ir tavā plakātā vai ar datoru veidotā prezentācijā. Stāstījumu izmēģina mājās, vecākiem, brāļiem, māsām. Runā brīvi, ar izteiksmi, tas taču ir tavs pētījums, tu zini, kas tur ir. Uzstāšanās ir līdzīgs priekšnesums kā teātris vai koncerts. Cieni savu klausītāju, stāvi kārtīgi. Ja uz kaut ko jānorāda, nerāda ar pirkstu, bet izmanto visu plaukstu vai paņem zīmuli vai pildspalvu. Protams, ka varētu būt, ka tev ir uztraukums, tāpēc, lai runājot justos brīvāk, stāstiem laikā var mazliet pastaigāt. Pa klases priekšu, pa zāles priekšu, izmanto stāstījumā žestus. Uz prezentāciju noteikti var mazliet sapucēties. Tas radīs svinīgāku noskaņu. Paldies, ka noskatījies šo filmiņu! Aicinu tevi apskatīt sagatavoto prezentācijas paraugu par dabas atmodu pavasarī un tad arī ķerties pie sava darba, lai izdodas prezentācija.